Ar Eiropas komisijas atbalstu Jāņa Rozes apgāds izdevis izcilā somu klasiķa Mika Valtari romānu Turms nemirstīgais. Romāns Turms nemirstīgais lasītāji aizved uz noslēpumaino etrusku kultūru. Galvenais varonis Turms atradenis lūko izzināt savas saknes. Ceļš savas patības izzināšanā ir garš, zaudējumiem un ieguvumiem pilns, apjaušot patiesību par savu īsteno izcelsmi un misiju. Turms nemirstīgais tiek uzskatīts par mistiskāko Valtari romānu, to caurvī ideja par cilvēka izredzēm uz dievišķo nemirstību. Tā kā romāna rakstīšanas laikā par etrusku kultūru bija zināms vēl ļoti maz, Valtari izpētīja visus pieejamos muzeja materiālus un arheoloģisko izrakumu atradumus, kā arī pusotru mēnešu nodzīvoja Orvieto un lika lietā savu fantāziju. Autors lieliski pārzinājis Vidusjūras pasauli Grieķiju, Sicīliju, Romu un Etrūriju. Romāns ir pārpilns ar dažādu tautu un cilšu un neskaitāmu ticību un ieražu aprakstiem. Šo un vēl citas grāmatas meklējiet visās Jāņa Rozes grāmatnīcās.